Vakar Spānijas pilsētā Barselonā, pieminot 300 gadus kopš Spānija sakāva Katalonijas armiju, Kataloņu nācija izveidoja cilvēku ķēdi V veida formā. Šādi milzīgs skaits cilvēku simbolizēja vārdu vote, tātad balsot, aicinot 9. novembrī piedalīties referendumā par Katalonijas neatkarību. Šai notikumā svinīgi izskanēja arī Mārtiņa Brauna dziesma Saule, pērkons, Daugava, Kataloņa adaptācijā, ziņo Toms Trebergs. Mārtiņa Brauna kompozīcija Saule, pērkons, Daugava vienoja mūsu latviešu mūsu neatkarības atgūšanas laikā. Tagad katalonieši šo dziesmu arī ir izvēlējušies par savu vadmotīvu centieniem pēc neatkarīgas valsts. Ideja par Mārtiņa Brauna dziesmas adaptāciju radusies domu biedru grupai, kura līdzdarbojas pie akcijas Ara les Ora, jeb tā stunda ir situsi, kurā cilvēku ķēde Katalonijas karoga krāsas izplata pa milzīgu daļu pilsētas. Mēģinājums ar Katalonijas jauniešu koru notika ceturtdien koncertzālē Palau de la Música. Šajā dziesmā ir ietverts ceļš uz brīvību, ko apliecina eksplozija it kā mierīgajā melodijas plūdumā. Tas ir tāpat, kā būtu atmodies, parādījies kaut kas tāds, kas ilgu laiku bija klusējis un paslēpies. Baltijas ceļš iedvesmoja Katalonijas ceļu, kuru organizējām pagājušajā gadā, un arī šogad mēs gribam izrādīt savu pateicību Baltijas valstīm, un šogad akcijā mēs vēlējāmies izrādīt tām pateicību, izmantojot šo dziesmu. Līdz ar to es varu apliecināt, ka Baltijas valstis mūsu sirdīs ir jau daudzus gadus. Ir kaut kāds dinamiskais grauds, es nesaku, ka tas ir Brauna. Paldies Dievam mēs! Tā. Jo tas nav mans nopelns. Mans nopelns ir, ka es tenī brīdī neesmu bijis slinks. Un ka tā man ir nopelns visādiem apstākļu sagadīšanās. Ka man iedeva rakstīt Valmieras drāmas teātrim Daugavas lugu. Sagadīšanās, kādi mums bija apspiepsti apstākļi, ka mēs latvieši gribējām būt brīvi. Un ka man iekšā bija liels nacionālisms. Nu, lūk, šitā te brīvība, ja? Tā brīvs kā dabas elements, brīvs, tas jau man liekas, ka tā brīvības enerģija viņa pārnesājās. Toms Trebergs, Mikls Meirāns, Latvijas televīzija.